Sievietes dzīvē ir trīs posmi, kuriem ir liela nozīme gan organisma funkcionēšanā, gan emocionālajā stāvoklī. Tie ir pubertātes periods, reproduktīvās veselības posms, premenopauzes un menopauzes periods. Visos šajos dzīves posmos būtiskākais atbalstītājs sievietē ir ginekologs. Dakteris Inits Vasaraudis privātklīnikā strādā nozares zinošākie speciālisti, kas specializējušies arī sarežģītu ginekoloģisko procesu veselības diagnostikā un ārstēšanā. Mēs esam tāda tradicionāla ginekoloģiska klīnika jau vairāk kā 20 gadus, un tas nozīmē, ka mūsu klīnikā ir izaugušas jau vairākas sieviešu paaudzes. Mūsu klīnikā tiek aprūpēta sievietes trīs paaudzes – māte, meita un vecmāmiņa. Un mēs tiešām esam jau šobrīd izauguši par pietiekamu lielu klīniku, lai šo te pakalpojumu dažādām paaudzēm varētu sniegt dažādi ārsti. Ginekologs ir nozīmīgs meitenēm pubertātes vecumā, jo nereti mulsinošie jautājumi gan par menstruācijām, gan iespējamajām partnerattiecībām un labāko kontracepciju nav vērti apspriežam ar mammu. Turklāt arī mammai var nebūt atbildes uz visiem jautājumiem. Meitenes attīstās ļoti individuāli, un ir meitenes, kurām sākās menšreizes 10-11 gados, un ir meitenes, kurām sākās menšreizes 15-16 gados, un arī visa tā pubertāte un attīstība ir ļoti atšķirīga, un vislabāk to laiku noteikti, ka jūt meitenes vecāki un arī viņa pati, un kad, teiksim, vecāki jūt, ka šie jautājumi kļūst aktuāli, vai arī pats bērns jūt, ka viņai ir jautājumi, tad arī ir jāieplāno šī vizīte. Tas, ko ginekologi noteikti rekomendē, ir vakcinēties pret cilvēku papilomas vīrusu, un šī vakcīna gan meitenēm, gan arī jauniem zēniem līdz 18 gadiem ir bez maksas, un šis, tiešām būtu ļoti, ļoti rekomendējumi, jo Latvijā situācija jautājumos, kas skar zemes kakla, vēzi un priekšvēža saslimšanas nav diez ko spoža. Pirmās vizītes laikā tā ir tikai saruna par to, kas ir meiteni notiek, ko viņi var turpmāk sagaidīt, kā ievērot personīgo higienu, kā arī kādās situācijās meklēt palīdzību un padomu pie ārsta. Katrā vecuma posmā ir kaut kādas aktualitātes, un, teiksim, jauniešiem jau tas viss sākās kaut vai ar elementārām lietām par higienu, par to, kad var lietot vai nevar lietot, tur, piemēram, tampons, ko var vai nevar darīt menšreža laikā. Tās pašas sāpīgās menšreizes, tā pati kontracepcijas uzsākšana. Nākamais nozīmīgais posms sievietes dzīvē ir reproduktīvais vecums. Šajā dzīves posmā kļūst aktuāla seksuālā un reproduktīvā veselība, grūtniecība, tās plānošana un slimību profilakse. Sievietes veselības aprūpe sākas sievietei pirms dzimšanas, jo kā sievietes māmiņa vadīs savu grūtniecību, ietekmēs šī sievietes veselību visas dzīves garumā. Līdz ar to ir ārkārtīgi svarīgi ne tikai vides faktori ietekmei uzturām, fiziskām aktivitātēm, bet arī, ja ir hroniskas slimības, to korektai vadīšanai. Ginekologa loma sievietes dzīvē pieaug plānojot grūtniecību un grūtniecības laikā, jo zinoša speciālistu uzraudzība ir būtiska ne tikai topošajai māmiņai, bet arī gaidāmajam mazulim. Ņemot vērā to, ka medicīna iet ļoti lieliem soļiem uz priekšu, ar vien jaunas metodes ienāk ikdienā, lai varētu prognozēt iespējamā bērniņa veselību. Viena no iespējām ir pirms pāris plāno grūtniecību veikt autosomālu recesīvo slimību skrīninga testu, kad var abi partneri noteikt, vai viņi nenēsā kādu no slimībām. Jo līdz ko ir iestājusies grūtniecība, mēs aicinām apmeklēt ginekologu, lai apstiprinātu grūtniecību un izveidotu plānu, kā notiks uzraudzība. Grūtnieču novērošana un aprūpe norit no grūtniecības konstatēšanas brīža līdz dzemdību sākumam, kā arī pēcdzemdību periodā. Klinikā mēs arī nodrošinām eksperta līmeņu ultrasonogrāfijas augļiem. Tātad ne tikai pirmā trimestrī, bet arī otrā, kad ir būtiskākais posms augļa struktūras defektu izslēgšanai, kā arī dzene trešā trimestrī, kad jau skatāmies bērniņa augšanu dinamikā, doplerometrijas palīdzību, un tādējādi varam interpretēt šos datus, lai noskaidrotu bērna veselības stāvokli, viņa labsajūtu, un arī dzene
tāds emocionāls, manuprāt, un visiem vecākiem ļoti patīkams notikums, kad mēs arī piedāvājam 3, 4D ultrasonogrāfiju. Arī pēc grūtniecības iestāšanās ir ginekologs jāapmeklē regulāri, lai varētu izvērtēt sievietes veselības stāvokli. Kad sievietei pienāk menopauze, tas var izraisīt ne tikai nepatīkamu pašsajūtu, bet būtiski ietekmēt gan vizuālo, gan emocionālo stāvokli. Šis nav periods, kad jāsamierinās, bet jāpieņem operatīva un pareiza terapija. Dakteris Inits Vasaraudzes uzkrātā pieredze vairāku gadu desmitu periodā ļauj piemeklēt katrai sievietei atbilstošāko aprūpi un terapiju. Nu, ir ļoti svarīgi saprast, kamēr menopauze sievietes dzīve neapstājas. Ja? Sievietes dzīve patiesībā turpinās un ļoti ilgu laiku. Mēs šobrīd zinām to, ka vidējais dzīves ilgums sievietēm Latvijā ir 76 gadi, un menopauze mums vidēji iestājas kaut kur 51-53 gada vecumā. Tad sanāk, ka gandrīz trešo daļu savas dzīves sieviete dzīvo menopauzē. Un tas ir labi, ka mūsu dzīves ilgums pagarinās, bet viņam jābūt arī kvalitatīvam. Un tāpēc ļoti svarīgi ir sievietēm nepazaudēt savu saikni ar savu ginekologu, lai šī dzīves kvalitāte, par ko mēs šobrīd runājam dažādos aspektos, gan no veselības aspekta, gan no mentālās veselības aspekta, gan no fiziskās veselības aspekta saglabātos un būtu pietiekami labā līmenī, lai mēs varētu priecāties par dzīvi pašas un nebūt par slogu arī saviem apkārtējiem. Estrogēnu deficīts, kas rodas menopauzē, izraisa ne tikai virkni nepatīkamo simptomu, kā karstuma viļņa nespēks, garstāvokļa svārstības, bet būtiski ietekmē arī citus procesus organismā. Tātad menopauze nāk ar daudz un dažādiem simptomiem. Patiesībā simptomam sākas jau kādu laiku pirms menopauzes iestāšanās. Un tas būtu tas brīdis, kad vajadzētu patiesībā vēl vairāk sadarboties ar savu ginekologu un nākt un stāstīt par visām savām sajūtām. Sākotnēji primāri tie būs karstumviļņi, pēc tam tā varētu būt nakts svīšana, tālāk tie var būt saistīti ar atmiņu dažādu traucējumu, un tālāk jau tās būs lietas, kas ir saistītas ar hronisku estrogēnu deficītu, kas būs smags sausums un arī varbūt vēlāk urīna nesaturēšana. Visas šīs problēmas ir iespējams risināt. Sievietēm menopauzē vajadzētu parūpēties par to, lai viņas menopauzes simptomi nesagādātu viņai problēmas, un tā nebūtu lieta, par ko ir jādomā. Un tā ir menopauzes hormonterapija. Mēs noņemam ne tikai simptomus, bet mēs pasargājam arī daudzas dažādas citas orgānu sistēmas, par kurām mums pat neienāk prātā, ka tur atrodas estrogēna receptori un arī tie tiek iesaistīti. Mēs runājam par kauliem, mēs runājam par sirds asinsvadu saslimšanām, mēs runājam par smadzenēm, mēs runājam par asinsvadiem, tātad patiesībā mēs runājam par visu sievietes ķermeni. Estrogēnu samazināšanās ietekmē arī sievietes urīnas sistēmas un maksas gļotādes veselību. Tad sākas tas, ka mums ir gan maksas sausums, gan urīna nesaturēšana. Un tās ir lietas, ar kurām mēs ļoti labi varam tikt galā šeit klinikā ar dažādām mazinvazīvām procedūrām, kā piemēram lāzera procedūrām. Menopauzes vecums ir arī tas vecums, kad ir dažādas gan labdabīgas, gan varbūt arī netik labdabīgas saslimšanas, kuras skar dzemdas dobumu. Tie ir gan endometrija hiperplāzijas vai sabiezētās gļotādes, gan endometrija polipi, gan arī varbūt citas netik labdabīgas saslimšanas, ko mēs arī varam šeit diagnosticēt un ārstēt ar mazinvazīvajām vai histeroskopiskajām operācijām. Ikvienai sievietei jāatceras, ka ģimene un apkārtējie būs tik laimīgi, cik laimīga būs pati sieviete. Tādēļ rūpes par savu veselību nekad nevar pārcelt uz vēlāku laiku. Man ir ļoti liels prieks, ka mūsu klīnikā strādā ļoti daudzpusīgs kolektīvs, kurš arī visu laiku attīstās un turpina apgūt jaunākās medicīnas metodikas un jaunākās medicīnas tehnoloģijas. Mūsu ārsti tiek aicināti piedalīties dažādos simpozijos. Arī es pati nākamā nedēļa braucu uz Florenci, uz Pasaules ginekologu kongresu ar prezentāciju par menopauzes problēmām. Un tas nozīmē, ka mēs varam katrai konkrētai sievietei piemērot tā, ko risinājumu viņas konkrētajā situācijā. Terapijai nav jābūt vispārinātai, terapijai jābūt individualizētai. Katrai sievietei pienāks viņai, tikai viņai piemērot ārstēšanas metodu, ārstēšanas ilgums un ārstēšanas līdzekļi. Bērniņa ienākšana ģimenē ir liela laime un prieks, kas sniedz piepildījumu visu atlikušo dzīvi. Neapšaubām ir svarīgi jau laicīgi sagatavoties šim dzīves nozīmīgajam brīdim un pieņemt lēmumu par vietu, kur bērniņš nāks pasaulē.
Kuldīgas slimnīca ir vieta, kur māmiņas brauc ne tikai no tuvākajiem novadiem, bet arī no Kurzemes reģiona lielākajām pilsētām, kā arī Rīgas. 2023. Gadā Kuldīgas slimnīcā dzima 501 mazulītis. Ģimeņu apsvērumi, kādēļ izvēlējušies Kuldīgas slimnīcas dzemdību nodaļu, ir patīkama, droša vide un zinoši speciālisti, kā arī labas atsauksmes par dzemdību nodaļas personālu. Es domāju, ka bērniņa nākšana pasaulē un ienākšana ģimenē tā ir liela laime. Bērna iznēsāšana ir nu, katras sievietes galvenais dzīves uzdevums. Mums ir jārada viņam maksimāli labvēlīgi apstākļi ar pozitīvām domām, lai rezultāts būtu labs. Grūtniecības mums ir dažādas, dažādu vecumu grupas, dažādu bērnu skaitu, gan tās, kas gaida pirmo bērniņu, gan arī tāds, kas gaida 4., 5. un 6. Un par visām grūtniecēm mēs esam ļoti priecīgi un cenšamies atbalstīt pilnīgi visas grūtniecas, kas pie mums ierodās. Kuldīgas slimnīcas dzemdību nodaļā ir divas modernas dzemdību zāles, kā arī mūsdienīgas diagnostisko iekārtu klāsts. Ir, protams, viss ekipējums, ko prasa ministra kabineta noteikumi. Bez tam no tādām lietām, kas varbūt ka nav obligātas, bet mums ir, tas ir tas saucamais stands, kuru pielieto bērnu sirdsonīši tiek pierakstīt nevis caur vēdera šīm zondēm, bet uzliekot bērniņam uz galvas elektrodiņu un pieraksta viņa sirdsdarbību, kur tiek automātiski arī analizēta. Tad ir kardiotokogrāfs, kas arī ar bezvadu zondītēm, kas ir ērti. Protams, ekipējums ir viena lieta, bet arī personāla zināšanas arī ir ļoti, ļoti svarīgas. Kuldīgas slimnīcā ir pieejama valsts apmaksāta grūtniecības novērošana un dzemdību pakalpojumi, kas iekļauj gan speciālistu konsultācijas, kā arī laboratoriskos un diagnostiskos izmeklējumus. Nav lielā gandarība mūsu darbā par to, kad dzimst vesels bērniņš normālās dzemdībās un pēc pāris dienām aizbrauc mājām. Tas viss ir mūsu mērķis un mūsu uzdevums, bet tam visam ir ilgi un rūpīgi jāgatavojās. Šodien mēs ļoti daudz ko varam plānot, kontrolēt un noteikt pašas par savu dzīvi. Tāpēc es aicinu topošās grūtniecas un māmiņas jau laicīgi padomāt, kā es varu sevi sagatavot šim lielajam dzīves uzdevumam. Ik gadu Kuldīgas slimnīcā grūtnieču uzskaitē stājas ap 300 topošajām māmiņām. Izprotot grūtnieču vēli emocionāli sagatavoties un apskatīt vietu, kurā pasaulē nāks gaidāmais mazulis, Kuldīgas slimnīcā tiek nodrošināta iespēja iepazīties ar dzemdību nodaļu, tās vidi un uzdot savu interesējošos jautājumus personālam. Cenšamies radīt mājīgu vidi. Vienmēr mēs rodam iespēju viņiem nākt, iepazīties ar nodaļu. Mēs parādām telpas, dzemdības zāles, lai cilvēki var jau nākt uz dzemdībām jau kā uz mājām. Ginekologi. Dzemdību speciālisti ar vienu uzsver, ka bērniņam pasaulē būtu jānāk dabiskās dzemdībās. Lielākoties tas tā arī notiek, tomēr dažkārt gadās neplānotas situācijas un speciālistiem nākas izšķirties par ķeizargrieziena operāciju. Tāpat dzemdību sāpju atvieglošanai māmiņai ir pieejama arī atsāpināšana. Kuldīgas slimnīcas dzemdību nodaļā strādā arī neonatologs, kas veic rūpīgu bērniņa apskatu uzreiz pēc dzemdībām. Visiem bērniņiem piedzimstot tiek mērīts svars, gārums, galvas, krūšu apkārtmērs, lai novērtētu viņus pēc augšanas skalām. Tad mēs arī ņemam ģenētisko skrīningu saucamo. Tas ir uz vairākām iedzimtām saslimšanām. Tiek ņemtas analīzes, kas tālāk dodas uz ģenētikas centru, lai palīdz tiem bērniem, kuriem varbūt simptomi neparādās tik ātri, bet mēs jau uzreiz varam pēc analīzēm pateikt, ka bērniņam ir vajadzīga palīdzība. Arī pārējais novērtējums tīri pēc dzemdībām, vai būs nepieciešams kāds tālāks izmeklējums, vai tās ir gūžu ultrasonogrāfija, neirosonogrāfija, to tālāk norāda arī neonatologs izējot, ka ģimenes ārstam iesaka, ka varētu arī šādas izmeklējumus izdarīt. Pirmā satikšanās ar savu mazuli neaizmirstams dzīves notikums Kuldīgas slimnīcas dzemdību nodaļas komandas niedz iedrošinājumu un atbalstu jaunajām ģimenēm arī pirmajā mazuļa aprūpē.
cenšos ienākt pie katras māmiņas, kas ir, vai tas ir viņas pirmais bērniņš, vai trešais, vai ceturtais, jo ļoti bieži arī pie šiem, kaut vai, ja tas ir ceturtais bērniņš, māmiņai ir mēdz būt kaut kas piemirsies, jā, vai kāds jautājums parādījies, tāpēc jā, noteikti nāk pie katras māmiņas, lai palīdzētu, izstāstītu savas zināšanas, nodot arī viņām. Hendlinga prasmes apguva arī Rafaela māma, kas tieši iejūtīgās un individuālās attieksmes dēļ savu otro mazulīti sagaidīja arī Kuldīgas slimnīcā. Iepriekš arī māsīņa piedzima Kuldīgas slimnīcā. Pirmā reizē bija pozitīva pieredze, un līdz ar to, kāpēc gan nē, arī otrajā reizē. Attieksme no personāla puses ir ļoti labi, pozitīvi vērtējama. Nāk ik pa laikam kāds pārbauda, paskatās, vai viss ir kārtībā, vai viss ir labi. Tikai pozitīvas atsauksmes. Pēc mazuļa piedzimšanas slimnīcā tiek pavadītas vien pāris dienas, taču tieši pirmā pieredze jaunajiem vecākiem nereti ir izšķiroša, lai pēc kāda laika ģimenē pievienotos otrs un trešais mazulis. Ar mīlestību un mēs iedrošinām jaunās māmiņas pirms dzemdībām, pēc dzemdībām un palīdzam, lai jaunā māmiņa justos droši aprūpēt mazulīti šīs trīs dienas, kamēr viņi šeit nodaļā. Lai viņi būtu droši un lai ģimenīte ir droši, ka brauc mājās, lai viņi visu zina. Un lai gan šķiet, ka bērnu māsa ir tikai darbs ar bērniem, tā nemaz nav. Mums ir darbs arī ar mamām, jo mums ir svarīgi, lai bērniņš ir paēdz, lai viņš ir aprūpēts, lai viņš jūtas labi. Un arī, protams, svarīgi, ja mamma nav laimīga, tad arī bērniņš nebūs laimīgs. Līdz ar to mums ir jārada tā ģimeniskā atmosfēra. Un tas jau ir pirmais, kas ir kā iedrošinājums vecākiem, ka viņi ir vidē, kurā viņi jūtas labi, kurā viņi jūtas kā, teiksim, kā mājās pat. Jo īpaši nozīmīga atbalsta sniegšana ir ģimenēm, kurās ienāk pirmais mazulītis. Ļoti jauka un izpalīdzīga attieksme gan no vecmātes, gan no personāla. Vispār viss slimnīcas kopumā ļoti forši. Tiešām mājīgi un nu, kā slimnīcā ģimenes palāti ņemt, es domāju, ka tiešām forši. Nu, nejūtās tā, ka slimnīcā vismaz tēti ir atnākt ciemos un tā. Tā kā arī tēti izrāda lielu interesi būt klāt dzemdību norisei, Kuldīgas dzemdību nodaļā ir pieejamas četras ģimenes palātas. Turklāt arī tēti tiek apmācīti mazulīšu pirmajā aprūpē. Jā, kā jau mēs redzam, šeit viss ir kārtīgi tīrs. Personāls ir ļoti laipns pretīm nākošs. Grūtniecības laiks un dzemdības ir neviens skaists mirklis katras sievietes dzīvē, bet arī atbildīgs un bažu pilns. Tādēļ ļoti svarīgi jau gaidību laikā atrast savu atbalsta personālu, gan ārstu, gan vecmāti, kas tad arī atbalstīs jūs ceļā, līdz saņemsiet savās rokās mazulīti. Bet esat laimīgs un saprotat, ka nu, tas ir tik skaisti vienā brīdī kļūt par mammu. Dzirde ir viena no mūsu nozīmīgākajām cilvēka maņām. Ikdienas ritmā mēs pat neapzināmies, cik lielu lomu tā spēlē mūsu ikdienas dzīves kvalitātē. Tās pasliktināšanos var ietekmēt traumas, slimības vai novecošanās procesus. Statistiski katram sestajam pasaules iedzīvotājam pieaugušajam ir kaut kāda līmeņa dzirdes izmaiņas. Dzirdes izmaiņas ietekmē visu dzīvi. Pirmās pazīmes, kas var liecināt par dzirdes pasliktināšanos, ir teiktā vairāk kārtēja pārprasīšana, televizora vai radio skaļāka klausīšanās vai arī skaļāka runāšana. Šādā gadījumā rekomendējums vērsties pie kvalificēta dzirdes speciālista labākas dzirdes centrā. Pirmās konsultācijas laikā veiksim vairākus etapus. Dzirdes pārbaudes ietveros mēs pārbaudam dzirdi un zelta standarts mums ir toņu audiometrija, kur pārbauda gan gaisa vadīšanu, gan kaula vadīšanu. Mēs nosakām dzirdes slieksni, jeb klusāko skaņu, ko cilvēks var saklausīt abām ausīm. Otrs tāds svarīgs posms ir runas audiometrija, jeb mēs izvērtējam runas izšķirtspēju pacientam. Nākamais etaps, iegūstot visus šos rezultātus, mēs obligāti ar pacientu izrunājam, kas ir izdarīts un kas ir secināts. Ja tomēr mēs redzam, ka dzirdes izmaiņas ir konstatētas, individuāli stāstam, kas tad būtu tas risinājums konkrēti viņa gadījumā. Sabiedrībā joprojām valda mīts, ka būtiskus uzlabojumus dzirdes kvalitātē nav iespējams iegūt, bet tām nav patiesība.
Mūsdienu dzirdes aparāti ir ļoti attīstījušies, un tagad tās ir mazas, kompaktas, diskrētas ierīces. To neviens nevar pamanīt, un cilvēks jūtās droši un ērti. Turklāt tajās ir integrētas jaunākās inovācijas no mākslīgā intelekta, kas būtiski uzlabo ne tikai lietošanas ērtumu, bet arī iegūstamo skaņas kvalitāti. Tas ir tā kā dators, kas analizē apkārtējās skaņas un palīdz dzirdēt gan vienkāršākā vidē, gan trokšņainā vidē. Cilvēks izjūt dabisku skaņu, tīrāku skaņu. Ir attīstījusies savienojamība ar telefonu, un cilvēks pats var regulēt savus dzirdes aparātus, pielāgot skaņu, mainīt režīmus, izveidot pats savus režīmus dažādām akustiskām situācijām, pieņemsim, uz ielas, teātrī, lai labāk un skaidrāk dzirdētu. Zvanu straumēšana. Viena no fantastiskajām iespējām, ka cilvēks var dzirdēt zvanus tieši savu dzirdes aparātiem. Arī dizains dzirdes aparātiem ir ļoti mainījies. Tie praktiski ir nemanāmi. Mūsu dzirdes centrā tehnoloģijas iedalās divās grupās. Ir aizausu aparāti, kuri ir, tā teikt, standartā gatavi, un otra grupa ir iekšausu aparāti. Tie savukārt izgatavojās individuāli. Šis ir pats mazākais, tas ir neredzamais dzirdes aparāts. Ja kanāls ir pietiekami garš, pietiekami plats, tas būs neredzams. Ja kanāls ir īss un šaurs, viņš būs mazliet redzams, bet tik un tā būs vismazākā, smalkākā tehnoloģija. Dzirdes aparāti tiek piemeklēti katram individuāli, gan pēc viņu dzirdes izmaiņām, gan arī pēc dzirdes kanāla uzbūves. Sākumā, pēc pirmreizējās dzirdes aparāta ievietošanas, vizītes pie speciālista būs biežākas, lai pielāgotu un noregulētu jums komfortablāko skaņas līmeni. Pēc tam kontrolas vizītes paredzētas ik pēc 6 mēnešiem. Jauna aparāta iegāde rekomendējam pēc 4 gadiem, jo tehnoloģijas strauji attīstās un kvalitātais vien pielīdzinās reālajai dzirdei. Labākas dzirdes centrā piedāvājam ne tikai mūsdienīgas dzirdes tehnoloģijas, bet arī pakalpojumu paketi. Tajā ietilpst garantija līdz 4 gadiem, visas regulēšanas, konsultācijas, pielāgošanas, visa apkalpošana ir bez maksas. Komplektā ietilpst arī kopšanas līdzekļi. Pirmajam laikam mēs noteikti apmācam izglītojumu un vadam šo rehabilitācijas procesu. Mums vai jūsu radiniekam, ja jūs pamanījāt dzirdes izmaiņas, mēs labprāt aicinām pieteikties pie mums uz konsultāciju. Pirmreizējā konsultācija pie mums ir bez maksas. Un droši zvaniet, rakstiet, un mēs jūs gaidam mūsu labākas dzirdes centrā.